Ciebaivis rūpniecība tika pārkārtot kara vajadzībām, gan arī tieši ar visām piegādēm, kas bija saistīts ar kara darbību. Karš radīja virkni tāda konsekvenču un tādas sekas, kuras bija jūtamas ļoti ilgi pēc tam. Sākotnēji šķita, ka karš absolūti neradīs to rezultātu, ko karš radīja. Mēs taču zinām, ka kara rezultātā sabruka Krievija un Latvija kļuva neatkarīga. Sākotnēji, ar ko karš sākās, ar milzīgu patriotismu, par caru, par tēviju, latviešu došanās brīvprātīgajos bataljonos. Baltvācieši nonāca sarežģītā situācijā. Lai gan baltvācieši bija uzticīgi Krievu caram, pat neraugoties uz to, ka viņš karoja ar Vāciju, viņiem nācās uzklausīt Krievu aicinājumus nost ar vāciešiem. Taču vācu grautiņu, kā piemēram Maskavā, šeit nebija. Taču antivācu noskaņojums, kuru uzkurināja caram lojālās avīzes, noveda pie tā, ka arī Pēterburga mainīja savu attieksmi pret baltvāciešiem. Latvieši pret tiem nebija labāki. Pasaules karam iesākoties, latviešu simpātijas neapšaubām vairākumā bija cariskās Krievijas pusē, kaut gan nesen bija bijis šis 1905. gads ar kazāku nagaikām un māju dedzināšanu, bet ar baronu līdzdalību tajā latvieši uzskatīja, ka uzvarējis ķeizariskā Vācija un viņas karaspēks jau strauji iebruka Kurzemē 1915. gadā, tad tas varētu nozīmēt to, ka apspiešana būs bargāka nekā esošā cariskā imperijā, kad turpināsies zemes kolonizācija vāciešiem, pa kuru daži vācu politiķi un vēsturnieki jau atklāti runāja, ka tādai jānotiek Baltijā. Ja līdz kara sākumam ar Vāciju Pēterburgā nolēma ķerties tikai pie latviešu rusifikācijas, tad karam sākoties nepaveicās arī vietējiem vāciešiem. Vāciskos ielu, viesnīcu un kinoteātru nosaukumus aizstāja ar krieviskajiem. Turklāt ierobežoja nevien vācu valodas lietošanu, bet aizliedza pat laikrakstu izdošanu vācu valodā. Vācu baronu nežēlīgo vajāšana 1915. gadā vēstulē Nikolajam II lūdza pārtraukt imperatori Aleksandra. Taču cars laulātās draudzenes lūgumus nesadzirdēja un daudzus vāciešus pat deportēja. Krievu vara neaizmirsa arī latviešus. Dažādos laikos latviski, piemēram, nedrīkstēja runāt pa telefonu vai rakstīt vēstules kareiviem uz fronti. Pat privātu īpašuma latviskos nosaukumus carierēģi centās pārtulkot krieviski. Krievijas impērijā izsludināja vispārējo mobilizāciju. Aptuveni 15 līdz 20 tūkstošus vīriešu no Baltijas guberņām nogalināja vai ievainoja jau 1915. gada ziemā. Šis skaits ir daudz lielāks nekā visu pārējos kara gadus, tā kā jau šis te milzīgais zaudējums bija pašā kara sākumā. Un vācu armija strauji tuvojas tagadējai Latvijas teritorijai. Pēc tam latviešu inteliģence vērsās Pēterburgā ar ideju veidot nacionālus militārus formējumus. Mēs arvien vairāk un spilgtāk apzinājamies sev, ka mēs esam tauta ar savu īpatnēju valodu un kultūru un ka mēs neesam ne krievi, ne vācieši. Vācija iebruka visur. Bet kā jūs uztvērāt Vācijas iebrukumu, tas bija ļoti svarīgi lokālais moments. Vācija iebruka Polijā, bet poļi neskrēja miljonos, teiksim, Krievu armijā. Latvijā Vācijas iebrukums tika uztverts kontekstā ar 5. gadu. Vācu draudi, vietējie baroni un vācieši, ja viņi savienosies, latviešu mentalitātei šis melnā bruņinieka tēls tagad pilnībā savienojas ar vietējiem baroniem, kuri nebūtu ne visi bija provāciski un Vāciju. Un radīja sākotnēji 1. gada laikā tik lielas simpātijas par labu Krieviju un carismam, ka mēs pat nevarētu iedomāties, ka kas no tā iznāks. Šķita, ka iznāks tikai monarhijas nostiprināšanās. Pirms izlemt, ļaut latviešiem izveidot strelnieku bataljonus vai nē, Nikolais II padomu vaicāja imperatricei. Viņa bija pret to, jo ieceri uzskatīja par bīstamu. 1916 год. Немцы уже на пороге Риги. Генерал Радко Дмитриев проводит смотр сформированных в спешном порядке частей латышских стрелков. Viņiem, soļojot cauri Vecrīgai, lai kāptu šīs laivās, kas viņus pārveda uz Rīgas priekšpilsētu Vecmilgrāvu, kur bija domāta viņu apmācības vieta, sekoja tūkstošiem rīcinieku, visi logi bija atvērti, viņiem uzgavilēja, meta ziedus, arī Daugavmalā viņus pavadīja, un tā aizrautība bija tik liela,
ka viņiem kāpjot laivās un kuģiem, tiem laivām attālinoties no krasta, gan strēlnieki, gan visi pavadītāji, tie bija tūkstoši, ir uzņēmumi no tiem laikiem. Nu, agrāk jau bija arī atsliecinieki, dziedāja vēlāko topošo Latvijas valsts himnu, Dievs svētī Latviju. Visi Rīgas latvieši pavadīja nākamos strēlniekus uz militārajām mācībām. Viņu apmācībai laika praktiski nebija, un pēc dažām nedēļām latviešu bataljoni kļuva par 12. Krievu armijas, kas šeit cīnījās, sastāvdaļu. Nu, viņus apmācīja, pavisam to bataljonu bija 8, un viņi jau pašās pirmajās kaujās pierādīja, ka viņi ir veiksmīgi karotāji. Katram bataljonam bija savs karoks. Uz vienu no tiem bija rakstīts latviešu valodā: "Tēvu zemes brīvestību pirksim mēs ar asinīm." Nikolais II uzzināja par to un nekavējoties reaģēja, sakot, ka šādu uzrakstu var saprast dažādi. Tomēr imperators devīzi neaizliedza. Struktūrāli tomēr šī valsts bija tik vāja, un caris bija tik satrunējis, ka tas, kas sākotnēji bija procarisks vai prokrievisks, pavērtās pret pašu caru un Krieviju. Un kas tas bija? Tie bija latviešu strēlnieki. Sākotnēji cilvēki iet strēlniekos, lai cīnītos pret Vāciju un cīnītos par Krieviju. Bet cara armijas nekompetence ir tik liela, karš ir tik ilgstošs, kara laikā netiek solīta Latvija pat autonomija, nemaz nerunājot par kaut ko vairāk, ka varbūt pirmais un lielākais fenomens šajā karā ir tas, kā strēlnieku kustība monarhistiska, prokrievistiska kļūst vai nu nacionāla, vai, diemžēl, daļa no viņas kļūst arī prokomunistiska, un tur latviešu strēlnieki jau iziet no lokāla, reģionāla, bet viņi iziet visas Krievijas vēsturē un varbūt pat visas pasaules vēsturē. Pa to laiku vācieši, kas jau bija ieņēmuši Latvijas rietumus un virzījās uz Rīgu, okupētajos reģionos piespieda simtiem tūkstošu cilvēku pamest savas mājas un doties bēgļu gaitās. Atkāpjoties, cariskie karaspēki izmantoja nodedzinātās zemes taktiku. Viņi dedzināja visu, kas gadījās ceļā – saimniecības, mājas, lai ienaidniekam nekas nepaliktu. Bēgļu plūsma nāca no Kurzemes, jo visi šie iedzīvotāji ļoti lielā steigā ar visiem lopiem, ar visu savu iedzīvu devās Rīgas virzienā. Jāsaka, ka arī šos lopus, ne pārējo šo iedzīvu nebija kur likt tajā laikā, un nācās par ļoti lētu naudu šeit pie Rīgas viņus pārdot, lai dabūtu kaut kādu naudiņu, kā izdzīvot. Kurzemē tā bija šausmīga cara armijas spaidi. Cilvēki tika padzīti, nereti pret viņiem tika pielietots miesas sods, viņi tika dzīti no savām dzimtenes. Bet otrs, protams, bija tas, ka vietējā latviešu arī politiskā elite vai buržāzija viņi uzskatīja, ka, ja latvieši dodas bēgļos, viņi tā kā parāda savu lojalitāti caram un viņi negrib būt ar vāciešiem, un varbūt cars mums dos kaut kādas koncesijas nākotnē. Tas bija pilnīgi tūredzīgi. Pirmos kritušos nogādāja pilsētā un svinīgi, klātesot lielam ļaužu skaitam, apglabāja Rīgas brāļu kapos. Kaujas, kuras lielā daļā gadījumu cariskiem karapulkiem bija neveiksmīgas, turpinājās līdz pienāca lūzuma brīdis. Tas bija 1916. un 917. gada Ziemassvētku kauju laiks. Tad strēlnieki, cerot atbrīvot vāciešu ieņemtās zemes un atdot bēgļiem viņu mājas, pārraujot neiedomājami nostiprināto vāciešu frontes līniju, tā arī nesagaidīja solīto atbalstu no malas, no citiem cariskās armijas bataljoniem. Ieročus milzīgā daudzumā uz Murmansku un Arhangeļsku. Visas šīs pilsētas bija piedzītas pilnas ar ieročiem. Krieva armijai ieroču trūka. Un kara laikā vēl notika šī dzelzceļa būve tādos apstākļos, kad ieroči bija, bet viņas nedabūja. Un tas pats jau bija arī ar šīm karaspēka daļām. Tajā laikā, 1917. gada notikuma Pēterburgā, Nikolaja II atteikšanās no troņa, Satversmes sapulces vēlēšanas, visas šīs ziņas līdz Baltijas guberņas iedzīvotājiem nonāca saraustīti. Savukārt frontē viss bija vairāk vai mazāk mierīgi līdz 1917. gada vasaras beigām, kad vācieši uzbruka Rīgai. Latviešu strēlnieki pretojās 26 stundas, ļaudami pārējai armijai atkāpties un aiziet dziļāk Krievijā, bet pēc tam atkāpās arī paši. Основная часть территории будущей Латвийской Республики была оккупирована немецкими войсками, и поэтому после того, как большевики подписывают перемирие сначала с немцами в декабре 1917 года и начинают вести переговоры о мире,
начинается одновременно с этим процесс постепенной демобилизации старой русской армии. Вот. Войска демобилизуются, армия демобилизуется. Вот. И в этой связи для латышских стрелков возникает очень серьезная проблема. Что делать дальше? Latviešu strēlnieki, neraugoties uz nežēlīgajām kaujām un tūkstošiem kritušo, nespēja uzveikt vāciešus. Viņiem neizdevās atgūt bēgļiem mājas, turklāt pašiem nācās pamest dzimtās vietas. Šos cilvēkus, kas savulaik bija pulcējušies zem viena karoga, gaidīja šķelšanās, jaunas kaujas, jaunas cerības un jaunas vilšanās. Царским генералам даже не снилось в то время, что в наших рядах шагают будущие бойцы и командиры Красной армии.